Šovasar vairākās Jēkabpils izglītības iestādēs tiks veikta grīdu un sienu krāsošana, kā arī citi kosmetiskie remontdarbi. Jēkabpils pamatskolā jau nokrāsota grīda vairākos kabinetos, bet šai izglītības iestādei priekšā vēl daudz darāmā. Skolas ēkā Rīgas ielā 192 tiks iekārtotas 4 mācību klases, tajās veiks telpu un elektroinstalācijas remontu. Pēc tam šajās telpās tiks ierīkoti videoprojektori un tāfeles, kā arī iekārtoti plaukti. Šajā ēkā šovasar paredzēts vēl viens darbs, par to stāsta Jēkabpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētāja vietniece sociālajos jautājumos Līga Kļaviņa. Pamatskola plāno uzlabot un veikt visu atbilstoši ugunsdrošības noteikumiem un plāno veikt elektroinstalācijas, izolācijas pretestības mērījumus un zibens aizsardzības ierīču pārbaudi tieši Rīgas ielā 192. Tāpat kosmētiskie remontdarbi paredzēti Jēkabpils valsts ģimnāzijā, 2. vidusskolā un 3. vidusskolā, Jēkabpils vakara vidusskolā, kā arī pilsētas bērnu dārzos. Jāpiebilst, ka lielāki pārbūves darbi tuvākajā nākotnē gaida ģimnāziju un 2. vidusskolu. Pašlaik tiek izstrādāti būvprojekti abiem objektiem, to veids SIA Acitektūra. Būvprojekta izstrādes un autoru uzraudzības veikšanas izmaksas Jēkabpils valsts ģimnāzijas objektam ir 96,6 tūkstoši eiro, savukārt Jēkabpils 2. vidusskolas objektam 76,1 tūkstotas eiro. Abās izglītības iestādēs paredzēti vērienīgi pārbūves darbi, tiks ergonomiski uzlabotas mācību telpas, izveidota auditorija, kas būs aprīkota ar modernajām tehnoloģijām un kur būs iespēja rīkot lekcijas, zinātniskos lasījumus, vizualizēšanu, simpozijus un citus lielus pasākumus. Papildus šiem darbiem, ģimnāzijā vēl paredzēts pārbūvēt un paplašināt virtuves telpas, izbūvējot piebūvi, kā arī pārbūvēt sporta zāli, savukārt 2. vidusskolā vēl tiks ergonomiski uzlabota esošā sporta zāle, kā arī pārbūvēta dienesta viesnīca ar 60 vietām, kuru varēs izmantot gan 2. vidusskolas, gan ģimnāzijas audzēkņi. Būtisks uzlabojums šovasar gaida Arvīda Žilinska Jēkabpils mūzikas skolu. Tur plānots ierīkot pacēlāju, lai pielāgotu infrastruktūru cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tāpat šajā skolā tiks paplašināta garderobes telpa. Par mūzikas skolas un mākslas skolas telpām un nepieciešamajiem darbiem vēl tiks diskutēts. Šovasar vērienīgi pārbūves darbi šajās ēkās nav paredzēti. Katru gadu mēs apbalvojam patiešām virkni mūsu talentīgo bērnu mākslas un mūzikas jomā, un es uzskatu, ka jāveic ir rūpīga analīze, cik šobrīd šīs telpas, kurās atrodas abas šīs izglītības iestādes, uzturēšanā nepieciešami līdzekļi, un mēģināt to sabalansēt ar citām jomām, kas arī ir ļoti būtiskas pilsētai. Bet no savas puses es apliecinu, ka tam ir jābūt sabalansētam ne tikai sporta virzienā, bet arī mākslas un kultūras jomā. Jēkabpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētāja vietniece sociālajos jautājumos arī apstiprina, ka nekādas izmaiņas klašu sadalījumā pēkām jaunajā mācību gadā Jēkabpilī netiek plānotas. Tāpat kā aizvadītajā mācību gadā, arī 2017. 2018. mācību gadā Jēkabpils pamatskolas pirmās 3 klases atradīsies ģimnāzijas ēkā, savukārt 4. līdz 6. klašu skolēni mācīsies pamatskolas ēkās Rīgas ielā. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.